Draugi, esiet sveicināti. Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Ir pienācis laiks vakar stāstam un nesteidzīgām pārdomām par dzīvi, sevis labākais saprašanai, iedrošinājumam un iedvesmai. Varbūt esat pamanījuši, varbūt nē, bet baznīcas gada ietvaros mēs esam pietuvojušies pie pašām gada beigām, proti pie mūžības svētdienas, jeb kā to agrāk dēvēja mirušo piemiņas dienas. Un tas ir tāds labs laiks, tāds labs brīdis aizdomāties par dzīvi kopumā, par dzīves jēgu, par savām attiecībām ar nāvi tajā skaitā. Ko mēs par to domājam, kā mēs to vērtējam, vai mēs redzam kādas alternatīvas mūžīgā dzīvība un tam līdzīgas lietas. Nu lūk, varbūt pat vairāk netik daudz par to, kas notiks ar mums pēc nāves, bet drīzāk nāve kā tāds iegansts vai atskaites punkts paraudzīties uz sevi šobrīd, kā mēs dzīvojam šobrīd, kas ir mūsu vērtības, kas ir mūsu prioritātes, uz ko mēs savā dzīvē liekam uzsvaru. Nu, lūk, man likās atbilstošs noskaņojums varētu būt kādā stāstā ar nosaukumu ļoti zīmīgu Memento Mori, proti atceries nāvi vai piemini nāvi. Manās rokās reiz nonāca prozas antoloģija Pasaules spogulī, kur ir apkopoti trimdas latviešu rakstnieku prozas darbi, dažāda garuma, stāsti no dažādiem autoriem, un šim konkrētajam stāstam, jeb kā pats autors to dēvē par noveleti, lai ko tas arī nozīmētu, šim stāstam autors ir Rolands Ozols. Godīgi sakot, neko nezinu par šo autoru, tik vien kā grāmatas komentāros pēcvārdā ir burtiski dažas rindiņas par katru no autoriem, tad lūk, Rolands Ozols ir dzimis 1917. Gadā, un kā var noprast no publicēto darbu saraksta, aktīvi ir darbojies vismaz līdz 1989. Gadam, nu un acīm redzami ir mūžībā šobrīd. Bet interesanti ir tas, ka Rolands Ozols ir dzimis Rostovā pie Donas, kas ir Krievijas dienvidos netālu no Ukrainas. Un es tā fantazēju, kā jau sacīts, neko daudz par šo autoru nezinot, es fantazēju, ka 1917. Gadā vienam latviešu bērnam piedzimt Krievijas dienvidos, visticamāk tas ir bēgļu gaitu konteksts. Tas ir pirmais pasaules karš, kur daudzi latvieši ir devušies prom no Latvijas, nosacīti brīvprātīgi vai piespiedu kārtā, dažkārt evakuēti ar visām rūpnīcām un visām iekārtām. Bet tā vai citādi, Rolands Ozols piedzimst Rostovā pie Donas, bet pēc otrā pasaules kara viņš nonāk Amerikas Savienotajās valstīs. Un ir diezgan ražens, ja tā varētu sacīt, ražīgs, pareizāk sakot, autors, publicē stāsti tiek apkopoti krājumos, nu un arī šis konkrētais stāsts Memento Mori pirmo reizi ir publicēts stāstu krājumā Mozaīka, kas ir izdota 1948. Gadā. Tātad autoram ir 31 gads, kad stāstu krājums tiek izdots, un viņš ir iekļāvis šādu stāstu. Interesanta filozofiska doma tajā atspoguļojas dzīvības un nāves kontekstā. To tad arī paklausīsimies. Rolands Ozols, Memento Mori. Milzīgo lapkoku paēnā gulēja masīva celtne. Pie parka vārtiem mani aizturēja drūma balss.
nervu klīnikas apmeklētāja laiks jau beidzies. Es esmu telefoniski uzaicināts. Mans vārds, ak tā, es zinu, man pieteica jūs ielaist un pavadīt līdz pirmā korpusa birojam. Noslēdzis vārtus, sarks nāca līdzi. Man jūs jāpavada, viņš ieteicās it kā atvainodamies, jo pēc apmeklētāja laika beigām parkā izlaiž dažus nervu slimniekus. Tie gan nevienam ļauna nedara, bet tomēr var apgrūtināt ar vienu otru muļķīgu jautājumu vai piezīmi. Ienākot birojā, mani laipni saņēma. Mēs jau jūs gaidām, bet radās neliela sarežģījumi, un ārsts lūdza viņu ļoti atvainot. Iespējams, ka jums būs jāpavada kāda pusstunda, varbūt lasītavā vai parkā personāla nodalījumā, lai kāds no slimniekiem jūs neapgrūtinātu. Izgājis parkā, uzmeklēju ērtāku solu kuplo koku pēnā, kur pusguļus atlaidos. Elpodams lapu svaigo smaržu, mēģināju nomierināt satrauktās smadzenes. Jau vairāk nekā nedēļu šajā klīnikā bija ievietots mans labākais draugs. Kopš sēnām bērnības dienām mēs bijām vienmēr gājuši kopējus ceļus. Pat dzīves spēcīgākās straumes mūs nespēja šķirt, kaut arī mūsu profesijas un dzīves uzskati bija ļoti dažādi. Mans draugs vienmēr smējās, ka es mēdzot dzīvi skatīts caur zelta pensneja briljanta stikliem, tā redzot to romantiskās un ideālās krāsās, apzināti vairoties no pelēkās ikdienas un dzīves īstenības. Viņš sākumā nopietni nevērtēja arī manu gleznotāju talantu, mudinādams atmest šo jaunības neprātu un pievērsties kādam reālākam amatam. Kad es pēc gadiem tomēr spēju ar saviem audekliem pats sev iztik nopelnīt, viņš ar vieglu ironiju izteicās, ka es dzīvojot uz muļķu un trako rēķina, kas nezinot, kur naudu likt, noklājot sienas ar bildītēm. Un tomēr mēs palikām draugi, kaut arī viņš pakļāvās pavisam citai dzīves straumei, kļūstot par uzņēmīgu tirgotāju. Var būt, ka tā nebija īsta draudzība. Varbūt tās bija tikai bērnības un jaunības dienu atmiņas, kas mūs kopā saistīja. Tā vismaz domāja mūsu paziņas, kas ar humoru izteicās, ka pretstati vienmēr vislabāk saprototies. Cilvēks ilgojoties pēc tā, ko pats nespējot, un mēģinot to savā draugā saskatīt. Bez tam mūsu pazīšanos netraucējot arī sācensība un nenovīdība, kāda piemītot tiem, kas tiecoties pēc kopējiem ideāliem. Ļoti iespējams, ka mūsu īpatno draudzību, kas bija izveidojusies starp romantisko gleznotāju un materiālo tirgotāju, tiešām veidoja kāds impuls vai dziņa. Vismaz tieksme pēc ārkārtējiem sasniegumiem. Un tādu mums tiešām netrūka. Cik es biju slavens gleznotājs, tik viņš spējīgs tirgotājs. Mūsu abu panākumi radīja izbrīnu un skaudību sabiedrībā. Un tad nāca šī negaidītā traģēdija. Nepilna gada laikā mans draugs zaudēja visus savus tuvākos un mīļos. Kādā dzelzceļa katastrofā nositās viņa trīs dēli, dodoties atvaļinājumā uz tēva muižu. Dažus mēnešus vēlāk viņa sieva sasirga ar sirdslēkmēm, ko bija radījusi negaidītā traģēdija. Pirms nedēļas tā nomira. Nelaimīgo vīru tikai ar varu varēja aizvest no mirušās sievas gultas. Pēdējās dienas viņš tur bija pavadījis bez uztura un gulēšanas. Izveicīgais vīrietis pēkšņi bija kļuvis par nevarīgu sirmgalvi, kaut gan vēl nesen tas kūsāja dzīves priekā un enerģijas pārpilnībā. Kad es to apmeklēju pēc ievietošanas nervu klīnikā, gandrīz vai nepazinu savu draugu.
nevarīgs sirmgalvis, manī vērās trulu, blāvu skatu. Stundām ilgi nosēdēju pie nelaimīgā gultas, turot viņa roku savējā. Tas bija viss, ko varēja darīt, jo traģēdija bija pārāk liela, lai iedrošinātos to vārdiem aizskart. Labākos nervu speciālistus aicināju savam draugam palīdzēt, bet visi deva tikai vienu atbildi. Slimnieks izcīna iekšēju cīņu. Tā ir tik smaga un grūta, ka katru brīdi var iestāties krīze, iznīcinot tā pēdējos dvēseles un miesas spēkus. Tam notiekot, iestāsies ārprāts vai nāve. Ja dvēseles un miesas spēki krīzi pārvarētu, kas maz ticams, tad varētu sākties lēna un grūta atveseļošanās. Tagad tas bija noticis. Es sāku nervozēt, jo pēkšņi sapratu, ka tikai tādēļ mani steidzīgi izsauca. Krīze beigusies. Ārprāts. Nāve. Nāve. Ārprāts. Vairs ilgāk nespēju to izturēt. Man jāzina skaidrība. Piecēlos, lai dotos pie ārsta. Pēkšņi spēcīga roka aizskāra manu plecu. Galvu pagriezis ieraudzīju dzidri zilu acu pāri, kas manī smaidot lūkojās. Satraukumā atkartījos no spēcīgās rokas un pārsteigts iesaucos, kas jūs? Tad savaldījos, jo ieraudzīju, ka svešais vīrietis terpies ārsta virsvalkā. Sirmais kungs viegli pārlaida roku saviem kuplajiem matiem un tikko jaušami pasmaidīja. Tad viņš maigi uzlika abas rokas maniem pleciem un dzīļi acīs skatīdamies sacīja, jūsu draugs pagājušajā naktī krīzi pārvarēja. Man laimējās viņu atgriezt dzīvē. Satraukto nervu negaidītais atslābums man izsita pamatu zem kājām, un es noslīgu solā. Žēl, ka jūs nespējat raudāt, noteica svešais ārsts. Asaras atvieglo. Labākās zāles nervu slimniekiem. Kad biju kaut cik nomierinājies, viņš noteica, pastāstīšu jums, kā tas notika. Tad jums kļūs vieglāk. Esmu šīs klīnikas konsultācijas ārsts. Mani uzaicina tikai tad, kad pārējie vairs nezina, ko darīt. Lai nebojātu savu vārdu labo slābu, tie mani pieaicina krīzes gadījumos, bieži atstājot vienu pie slimnieka. Un vēlāk rakstot ziņojumā, doktoram Mori, tā mani sauc, pārņemot slimnieku uzraudzību, iestājās krīze, kas beidzās ar nāvi vai ārprātu. Samērā ērts paņēmiens. Tas man vienmēr sagādājas ļoti daudz nepatikšanu. Neviena klīnika negrib pieņemt pastāvīgā darbā nervu ārstu, kura klātbūtne nozīmē ārprāta vai nāves iestāšanos. Ārsts savs iesmējās un lēni turpināja. Tā kā arī pagājušo nakti vajadzēja notikt vienam no abiem ļaunumiem, tad mani savlaicīgi uzaicināja. Par laimi, es jūsu draugu slimības cēloņus jau zināju pēc laikrakstu ziņām. Nolēmu šajā gadījumā izmantot savu īpatno metodi, kas gan spēj dot tikai tad panākumus, ja slimniekā nav izdzisus pēdējā gara dzirksts. Es runāju par dzīves bezjēdzību. Vairākas stundas nepārtraukti stāstīja viņam savus uzskatus, līdz beidzot viņš iemiga. Nedomājiet, ka tas notika manas sarunas garlaicības dēļ. Tā bez šaubām teiktu mani kolēgas. Īstenībā slimnieks tik ļoti izsekoja manu domu ceļojumam, ka beidzot pārgura. Saprotiet, viņš pirmo reizi dzīvē sāka domāt, un katra darbība, kas mums neparasta, ātri nogurdina. Lai jūs ātrāk nomierinātos,
pastāstīšu dažus sīkumus no mana vakardienas, kā teikt, priekšlasījuma. Es runāju par ļoti vienkāršu tematu – dzimstību un dzīves bezjēdzību. Mūsu modernajos laikos dažādi šauri domātāji ļoti iesaka dzimstības pavairošanu. Lai tauta kļūtu liela un varena, tai vajagot pēc iespējas vairoties. Pēc manām domām dzīvības un nāves jautājums atrodas tikai radītāja rokās. Ik viens, kas tam grib ar savu pārgudrību pieskarties, vēršas pret pašu radītāju. Un nav lielāka grēka, ja cilvēks domā, ka viņš ar savu rīcību, kas vienmēr ir ļoti trūla un tuvredzīga, spēs visuma lietas labāk izkārtot. Šādai rīcībai agri vai vēlu seko sots. Dzīvei ir savi, nerakstīti likumi. Kā visi nerakstītie likumi un faktori, tie ir no dzels. Viens no svarīgākiem – vitalitāte. Katrai tautai radītājs devis savu vitalitātes daudzumu. Ar gudrām mācībām to nevar ne palielināt, ne pamazināt. Pat ar uguni un zobenu to nevar iznīcināt. Un tā bieži notiek, ka viena otra tauta, ko ienaidnieks ar uguni un zobenu mēģinājis iznīcināt, atkal ceļas augšā un sasniedz daudz lielāku attīstības līmeni par saviem izkāvējiem. Jūs izskatāties pietiekami inteliģents, lai saprastu, ka tautas vērtību nenosaka tās skaits, bet gan kultūras sasniegumi. Ar dzimstības palielināšanu iejaucoties radītāja aprēķinos, bieži panāk pretējo – karus, kam pie tam var sekot sērgas vai citi ļaunumi. Ja vispār kādu padomu vajadzētu dot, tad es ieteiktu tikai vienu – nevairoties garīgi spēcīgiem cilvēkiem. Tie uzsūkuši savās smadzenēs visus pozitīvos gara dvēseles spēkus un tādēļ spēja radīt tikai gara bērnus. Viņu fiziskie pēcteči parasti ir trūli un aprobežoti vai labākajā gadījumā viduvēji cilvēciņi. Personīgi es labāk tomēr atturētos arī no šī padoma, jo baidos ar savu pārgudrību, kas vienā vai otrā gadījumā būtu tikai tuvredzība, stāties radītāja nolūkiem ceļā. Ārsta neparastie spriedumi man lika aizmirst satraukumu, un es sāku ar interesi klausīties. Mīļais draugs, viņš turpināja, vai jums nav gadījies kādreiz noskatīties lielā ļaužu pūlī? Esmu bieži par to domājis un salīdzinājis pūli ar viļņojošu rudzu druvu vai lopu baru. Rudzus nopļauj, apstrādā un beidzot izcep maizi. Lopus nokauj, apstrādā un iznāk gaļa. Katrai sīkai radībiņai sava nozīme. Un tā vien liekas, ka tās visas eksistē, lai kalpotu viena otras eksistencei. Bet kam kalpo cilvēks? Ja mēs būtu kanibāli, tad varētu saprast, cilvēks kalpo cilvēkam. Tomēr veselais prāts kanibālismu uzskata par nenormālību. Tad es padomāju vēl tālāk. Cūka laikam nezina, ka tā eksistē, lai cilvēks to apēstu. Tātad cūka nezina, kādēļ tā eksistē. Tāpat ar cilvēku. Arī tas nezina, kādēļ eksistē. Nevar būt, ka dzīvojam, lai apraktu savus mirušos. Tā kā mūsu miesa nekalpo kādam lielam mērķim, tad vienīgo izskaidrojumu var dot dvēseli. Tāpat kā cūkas miesa kalpo mūsu miesai, tā mūsu dvēsele kalpo kaut kam citam. Mūsu dvēsele kalpo pasaules dvēselei, kas savu augstāko pakāpi
sasniedz radītājā. Mūsu dvēseles uztur mūžību. Tāpat kā malkas pagales uztur ugunskuru, tā mūsu dvēseles uztur mūžību. Kas ir mūžība? Kaut kas neaptverams. Kas ir dvēsele? Arī kaut kas neaptverams. Acis dotas, lai redzētu ausis, lai dzirdētu prāts, lai saprastu. Tādēļ mums jāsaprot, ka mūsu dvēsele kalpo mūžībai. Cūku ieliek aizgaldā un izaudzē pēc patikas. Bet dvēsele nevar ielikt aizgaldā. Tādēļ dvēsele jāieliek beztelpīgā vielā, ko sauc par gara kultūru. Vai mēs to darām? Ļoti maz. Labi, ka pasaulē nepiedzimst tik daudz rahītisku un vārgu cūku, cik vārgas dvēseles mēs nododam mūžībai. Tādēļ nedomāsim tik daudz vairs par cūku barošanu, bet apkopsim labāk savas dvēseles, jo citādi sāks panīkt mūžība, un tai līdzi iznīks arī pasauli. Miljoni piedzimst, miljoni nomirst, bet mūžība mokās dvēseļu badā. Tā brīžiem savāc savus atlikušos spēkus un nosūta pasaulē vienu vai otru pravieti, bet ļaudis tos agri vai vēlu piesit krustā un izsmiekla stabos. Mēs šodien jau manām pagurumu mūžības pulsā. Es brīžiem nostājos uz ielas stūru un vēroju garām plūstošo pūli. Katra sejā redzu jau nāves vaipstus. Viens aiziet lepni paceltu galvu, bet kuņģī tam ļauna slibība perē savus pirmos dīgļus. Otrs nicīgi noskatās uz pasauli, bet sirds tam drīz beigs pukstēt. Trešais skrien izsalts pēc dzīves, bet krūtīs tam perinās nāve. Ik viena sejā es redzu slimību raibo paleti. Dažam tā izraibināta kā vasaras raibumiem ar aknu, nieru, zarnu un citu orgānu slimību simptomiem. Citam acīs un vaigu galos spīd degošo plaušu uguns. Un tā bez gala. Bet visi kā akli drāžas cits citam garām. It kā tiem mūžību būtu jānoķer. It kā tie dzīvotu vairākas dzīves. Un tad man gribas ielēkt pūļu vidū, lai kliektu skaļā balsī memento mori. Jūs zināt, tas nozīmē atmini nāvi. Neskrien vairs tālāk aizelsies, noej pie malas un sagatavo savu dvēseli. Memento mori. Tev nāve jau minus papēžiem. Tā ņirgājas par tevi noslēpusies tavu plaušu alveolās vai kuņģa un sirds audos. Tās atspulgu tavā sejā nekas vairs nespēj noslēpt. Paskaties sava pretimnācēja sejā un padomā, kādu slimības pazīmi tu jau redzi. Bet vairums ir stulbi un neredz nekā. Arī tiem es gribētu palīdzēt un ieteikt dāmu krāšņo fantāziju cepuru rotājumiem cauri izvīt koši sarkanus vārdus – memento mori. Bērniem tos varētu kaklā pakārt un vīriešiem iešūt uzvalku krūšu atlokos. Gar māju sienām es liktu uzvilkt spilgtus transparentus un satiksmes līdzekļus, izgreznot maziem karodziņiem. Visur šos divus vārdus – memento mori. Varbūt tad ļaudis kaut cik atjēgtos. Varbūt tad tie atjēgtos, ka drīz tiem būs jāsaplūst ar mūžību, kas izsalkus pēc viņu dvēselēm. Varbūt tad mitētos mežonīgā dzīšanās pēc zelta un sudraba putekļiem, kas apmiglo pat skaidrāko acu skatu, aizraujot ārprātīgo medību virpulī pat gudrākos no bara. Varbūt tad ļaudis saprastu, ka viņi velti trenkā cits citu, traucoties pēc zemes dzīves labumiem, neredzot ņirdzīgo nāves seju,
kas lidinās pāri viņu trulajām galvām. Bet mūžība alkst dvēseļu. Pilnīgi nemanot, biju tā pakļāvies ārsta fantastiskajai domu gaitai, ka aizmirs pat tuvāk apjautāties par savu draugu stāvokli. Pēkšņi ārsts piecēlās un noteica, nu man jāiet. Pacienti gaida. Daudz pacientu. Lūdzu mana vizītkarte. Ja rodas vajadzība, varat mani atkal apmeklēt. Jāsteidzas. Pat roku ar dievām neiedevis, gandrīz skriešu sārsts devās prom. Šai brīdī ieraudzīju, ka no klīnikas iznāk mana drauga nodaļas ārsts. Piecēlos, lai dotos tam pretī. Paskatījies manā smaidošajā sejā, nodaļas ārsts sirsnīgi kratīja roku. Tātad jūs jau zināt, noticis brīnums, pilnīgi neizskaidrojams gadījums. Pirmo reizi kaut ko tādu piedzīvoju savā ilgadīgajā praksē. Jā, man jau teica, es nu pat runāju ar doktoru, paskatījos vizītkartē un trulu skatu vēros baltajā papīrītī. Jutu satrauktā pulsa sitienu smadzenēs. Doktoru Memento Mori? Tas taču nevar būt, vai tiešām viņu sauc Memento Mori šo konsultāciju doktoru? Ak tā, savā iesmējās nodaļas ārsts jūs runājāt ar Memento Mori. Jā, es nezinu, kā lai izsakos, viņš... Apsēdīsimies mazliet, un es jums paskaidrošu apstākļus. Redziet, Memento Mori, kā viņš pats sevi mēdz dēvēt, ir mūsu klīnikas dīvainākais pacients. Kā? Jūs taču negribat teikt, ka viņš ir traks? Jā, viņš ir, vai arī, es nezinu, varbūt mēs pārēji esam traki. Lieta ir tāda. Šis pacients mūsu klīnikā uzturas jau pāris gadus. Reizi mēnesī to pārņem tādas trakuma lēkmes, ka viņa izturēšanās apdraud citiem dzīvību. Bet šīs lēkmes uznāk ļoti regulāri. Tad mēs viņu ieslēdzam nemiernieku istabā, kur ievērot attiecīgā piesardzība. Tieši vakardien beidzās šī parastā lēkme, un viņš atgriezās savā istabā. Pagājušajā naktī dežūrmāsa mani izsauca un ziņoja, ka Memento Mori pazudis, un manā kabinetā izsists loks. Tuvāk pārbaudot atradu, ka pazudis mans virsvalks un dažādi medikamenti, ko glabājam sevišķi rūpīgi, jo to nepareizi lietošana varētu būt par cēloni pacientu nāvei. Tādēļ viegli saprast, ka mans uztraukums bija milzīgs. Baidījos, ka Memento Mori uzsācis kaut ko drausmīgu, jo viņš bieži runāja par nāvi. Tas redzams arī pēc pieņemtā uzvārda. Atklāt sakot, es baidījos, ka viņš nolēmis noindēt pacientus. Izziņoju lielo trauksmi un katrā gaitenī izliku pastiprināt apsardzību. Gandrīz līdz rītam turpinājās Mori meklēšana, bet bez panākumiem. Pēkšņi atminējos, ka šajā naktī bija gaidāma krīze pacientam, jūsu draugam. Viņa uzraudzībai bija nozīmējis kādu no labākajiem ārstiem. Liku to atsaukt savā kabinetā. Bet dežūrmās pateica, ka ārsts nekur nesot atrodams. Tai pašā mirklī iesteidzās kāds no apsargiem un stāstīja, ka parka tālākā stūrī atrasts krūmos ārsts, kam bija uzdots uzraudzīt jūsu draugu. Sasietiem locekļiem aizbāstu muti, tas nogulējis tur visu nakti. Paniks pārņemts, skrēju uz jūsu draugu istabu. Durvis atverot, vēl pašreiz esmu tik uztraukts, ka nespēju mierīgi runāt, pie slimnieka gultas stāvēja Memento Mori. Saņēmis pacienta rokas pirkstus savās rokās. Padomājiet, viņš man uzsmaidīja nevainīga bērna smaidu un lēni noteica, lūdzu klusāk, pulss jau normāls, pacients guļ, krīze pārvarēta. Mana sirds gandrīz apstājās redzot nozagtās medikamentu ampulas uz slimnieku gultas, kur gulēja arī šļirca.
par vēlu es sev teicu. Ārprāts, slepkavība, mēs esam pazuduši. Ja to uzzinās, galvu rokās saņēma sabruku tuvākajā krēslā. Smaga roka uzgūlās man uz pleca. Doktor, jūs veltīgi nervozējat. Es protu apieties ar medikamentiem. Doktors Memento Mori nav slepkava, vismaz savos skaidrijos brīžos. Jūs zināt, ka arī es reiz esmu bijis nervu speciālists. Reiz bijis. Un šajā naktī es gribēju atdot šim cilvēkam to, ko pats esmu zaudējis. Man izdevās. Esmu tik bezgala laimīgs. Gandrīz vai trulu skatu paskatījos runātājā. Viņš novērsās. Tai mirklī mani pārņēma neparasts miers. Piegāju pie slimnieku gultas. Puls normāls, sejā sārtums. Un ziniet, manas acis aizmigloja sāja migla. It kā transā es paņēmu doktoru Mori pie rokas un mēs atstājām slimnieku istabu. Vairākas stundas es runāju ar doktoru Mori par jūsu draugu stāvokli un mēs kopīgi izstrādājām tālākas ārstēšanas principus. Es ataicināju šeit, lai pateiktu, ka nervu slimnieks, trakais doktors Memento Mori, jeb pareizāk sakot kāda augstāka vara nekā cilvēka saprašana, panāca jūsu drauga atgriešanos dzīvē. Esmu jau iesniedzis atlūgumu, jo pat nevēlos attaisnot savu rīcību. Savas dzīves pēdējo posmu veltīšu tikai zinātnei un doktora Memento Mori ārstēšanai. Es ziedošu visu savu atlikušo dzīvi šī cilvēka atgriešanai dzīvē. Mēs piecēlāmies un devāmies uz klīnikas pusi. Ieejot draugu istabā, pārņēma dziļš, svētsvinīgs miers. Man pretī vērās sirmgalvis ar jaunekļa spraigumu sejā. Mīļais draugs, tas klusi čukstēja, spiežot manu drebošo roku. Kāda augstāka vara man likus atgriezties dzīvē, lai es vairs neredzētu to īstenību, kas savā būtībā nav nekāda īstenība. Mans bagātais draugs ziedoja visu savu zemes mantu zinātnes tempļa celšanai. Ieejot zinātnes pilī, ik viena skats apstājās pie liela formāta gleznas. Doktors Memento Mori. Un tā mēs abi gājām pretī savam ideālam, kas kādā dienā izbeidzās mūžībā, ko pārējie sauc par nāvi. Nu, lūk, draugi, tāds stāsts ar visnotaļ negaidītu pavērsienu tajā. Patiesībā, nu, no tāda literatūras viedokļa raugoties droši vien, nav nekas neparasts, gan jau varbūt esam lasījuši grāmatas vai redzējuši dažkārt filmas, kinofilmas, kur ir izmantots ļoti līdzīgs sižets, proti kāds psihiatriskajā slimnīcā ieslodzīts, ieslēgts pacients uzrāda daudz augstāku veselā saprāta pakāpi, nekā varbūt tie ārsti, kas ir viņam apkārt, vai tie, kas nāk viņu apciemot. Un tas ir tik dīvaini uz to raudzīties, ka īsti nevar saprast. Vai tas ir vienkārši slims, psihiski slims cilvēks, kurš ir iemācījies izlikties, vai tas tiešām ir ģēnijs, kuru vienkārši apkārtējā pasauli nesaprot, vai beigās, nu tādā teju, mistiskā nozīmē viņš pārstāv kādu augstāku spēku, caur kuru šis augstākais spēks runā vienkārši uz pārējiem cilvēkiem. Nu, lūk, ļoti interesants sižets,
no viena trimdas latviešu rakstnieka. Un, protams, kā parasti, šajā stāstā ir kādas atsevišķas atziņas, kurām, manuprāt, ir vērts pievērst uzmanību. Vismaz man tas lika par šo to padomāt. Un vispirms jau par sākumā aprakstīto draudzību starp šiem diviem, nu kā jau izskatās cilvēkiem visnotaļ gados, kuriem jau ir dzīve aiz muguras, karjera aiz muguras, un viņi katrs ir piedzīvojuši sasniegumus savā jomā, savā sfērā, bet tomēr kopš mazām dienām, kopš bērnības dienām viņi turās kopā un viņus kaut kas vieno. Jautājums kas? Pats galvenais varonis pieņem, ka tikpat labi tā var arī nebūt īsta draudzība. Viņš saka, varbūt tās bija tikai bērnības un jaunības dienu atmiņas. Bet es uzdrošināšos sacīt, ka bērnības un jaunības dienu atmiņas jau arī ir dziļākais mūža draudzības pamats. Tāpēc, ka tas, ko mēs dēvējam par draudzību, tas ir nekas cits, ne vairāk, ne mazāk, kā kopīga pieredze, kur divi cilvēki līdzdala kopīgu pieredzi. Un jo agrīnākā bērnībā šī kopīgā pieredze ir notikusi, jo dziļāk tā ir ierakstījusies mūsos, mūsu emocionālajās smadzenēs, mūsu emocionālajā atmiņā. Tā burtiskā nozīmē šī pieredze ir iegravēta mūsu fiziskajā ķermenī, mūsu fiziskajās smadzenēs. Un tādēļ tā ir tik noturīga, tādēļ tā ir tik spēcīga, tādēļ šīs attiecības ir tik ilglaicīgas. Tieši tāpēc, ka šie divi cilvēki līdzdala ļoti, ļoti senas, ļoti dziļas bērnības un jaunības atmiņas. Turklāt ir taisnība. Viņi ir ļoti dažādi. Un viņu draugi jau arī ar humoru izsakās, ka pretstati vienmēr vislabāk saprototies. Tā ir zināma taisnība. Dažkārt mēs veidojam attiecības uz tādu kompensējošu mehānismu bāzes. Man kaut kas pietrūkst, es to redzu kādā citā cilvēkā, un es instinktīvi pievelkos pie šī cita cilvēka, cerēdams no viņa klātbūtnes, no viņa tuvuma, tādējādi kompensēt to, kas iztrūkst manī pašā. Un vēl viņiem noteikti paveicās, ka viņi tomēr pārstāv tik dažādas dzīves jomas un sfēras, jo viņu starpā nav sacensības un nenovīdības. Viņi nekonkurē uz vienu un to pašu dzīves segmentu. Ja viņi būtu abi gleznotāji vai abi tirgotāji, tad viņi konkurētu par vienu un to pašu teritoriju pēdiņās. Bet tā kā viņi ir atšķirīgi, viņi darbojas atšķirīgās jomās un viņus saista kopīgā bērnības pieredze, tādēļ arī viņu draudzība ir tik noturīga un ir tik ilga. Un es varu darēt, ka ja vien jums ir bijuši bērnībā draugi, kurus jūs vēl atceraties, nezinu, no bērndārza laika vai no skolas pirmajām klasēm, tad pavisam noteikti, pat ja jūs nesat šos cilvēkus redzējuši, varbūt kaut kādu dzīves pārmaiņu rezultātā jūs ceļi ir šķīrušies, es gandrīz vai varu garantēt, ka jūsos ir saglabājušās labas atmiņas un zināma tāda nostaļģija, lai gan šis nav īstais vārds, bet vienalga tāda pozitīva vēlēšanās un tāda labvēlība iepratim šim cilvēkam un tāda pozitīva vēlēšanās, cik tas būtu interesanti tomēr šo cilvēku vēl kādreiz dzīvē satikt, jo kaut kāda tāda tuvība ir izjūtama pret šo cilvēku. Un tas ir minēto iemeslu dēļ, ka tās ir ļoti agrīnas bērnības atmiņas. Bet no ar šo draugu, kā mēs lasām, ir notikusi traģēdija.
Viņam ir aizgājuši bojā vistuvākie, mīļākie cilvēki. Un, ierodoties nervu klīnikā, apciemot savu draugu, galvenais varonis saka, es viņu nepazinu. Nevarīgs sirmgalvis. Manī vērās trulu, blāvu skatu. Kaut kas iekšā tajā cilvēkā bija salūzis. Kaut kas tur bija izdzisis. Viņa dvēsele, viņa apziņa, viņa dzīves prieks, viņa dzīvīgums, vitalitāte, tur kaut kas bija salūzis un apdzisis. Tā kā tas notika tik strauji, tik ātri, to varēja ieraudzīt uzreiz, tas bija ļoti pamanāms. Bet mēs zinām varbūt arī paši pie sevis, vai mēs esam to redzējuši pie citiem cilvēkiem, ka kaut kas tam līdzīgs var notikt ar katru no mums, daudz lēnākā un ilgstošākā laikā, kur lēnām un pamazām tā iekšējā uguns mūsos dažādu iemeslu dēļ apdziest. Un vienu dienu mēs varam konstatēt, vai visticamāk paši varbūt pat nē, bet cilvēki no malas, ka lūk cilvēks jau dzīvo ar tādu tukšuma izjūtu sevī un raugās uz pasauli patiešām trulu un blāvu skatiem. Traģēdija bija tik liela, lai iedrošinātos to vārdiem aizskart. Un draugs uzdrīkstās tikai sēdēt blakus un neizteikt nevienu vārdu. Un es domāju, šeit ir tāds ļoti vērā ņemams smalkums, dzīves smalkums. Kad tu tik labi saproti situāciju, ka tu pazīsti to savu draugu, tu jūti to cilvēku, tu jūti to traģēdijas dziļumu, un tu esi tik pats pietiekami līdzsvarots, un tās attiecības ir tik pietiekami labas, ka tu uzdrošinies neko neteikt. Un kāpēc es saku uzdrošinies? Tādēļ, ka bieži vien tādās neērtās situācijās mums ir sajūta, mums ir kaut kas jārunā. Un bieži vien tie ir bezjēdzīgi vārdi, bezjēdzīgi teikumi, kas nereti nodara vēl vairāk pāri tam attiecīgam cilvēkam. Bet stāsta galvenais varonis labi jūt, ka traģēdija šeit ir pārāk liela, lai iedrošinātos ar vārdiem, aizskart to. Un nereti tas ir patiešām labākais, ko mēs varam cilvēkiem, kurus piemeklējušas lielas nelaimes, labākais, ko mēs varam, ir būt blakus un darīt viņiem to zinām, ka ja gadījumā viņiem vajadzēs, mēs būsim blakus. Un neko vairāk nesakam. Nemēģinam izskaidrot, nemēģinam izstāstīt, nemēģinam mierināt, tur dvēselē pašai ir jātiek ar to visu galā. Un tā ir liela cīņa. Un lūk, šajā gadījumā tik liela cīņa, ka labākie nervu speciālisti saka, nu tur tagad būs krīze. Tur būs milzīga krīze, kā rezultātā tiks iztērēti visi spēki. Dvēseliskie un fiziskie. Un atkarībā no tā, kas tur nobruks pirmais, vai nu iestāsies ārprāts un cilvēks saiks prātā, vai arī iestāsies fiziskā nāve. Bet visticamāk šajā cilvēkā vairs nav iekšējā resursa. Tas resurs burtiski tek prom. Tur tajā cilvēka iekšienē ir parādījušies milzu caurumi. Viņš ir piedzīvojis milzīgus zaudējumus. Un par šiem milzu caurumiem, kas viņā ir izrauti, tur tek projām visa enerģija, un tūlīt vairs nebūs arī šajā pašā cilvēkā. Par to ir tās lielās bažas, tādēļ arī stāsta galvenais varons domā, tādēļ viņš ir arī pasaukts, ka tur visticamāk tā krīze ir notikusi, un viņš ir ļoti satraucies, bet pēkšņi, kā mēs redzam, viņš satiek, šķietami ārstu, kas ir uzvilcis balto halātu,
runā ļoti pārliecinoši, mazliet tā dīvaini, bet ar tādu lielu pārliecību. Turklāt jūtams, ka profesionālis, piemēram, jau pirmais novērtējums, viņš saka, žēl, ka jūs nespējat raudāt. Asaras atvieglo. Labākās zāles nervu slimniekiem. Un tā patiešām ir. Nu, es šai gadījumā neesmu mediķis un nevaru spriest no medicīniskās puses, bet es domāju, ka būsim pārliecinājušies par to arī paši no savas personīgās pieredzes, ka asaras ir viens no tādiem jaudīgākajiem veidiem, kā mēs varam izlādēt sevi esošo spriedzi. Mēs izlādējam spriedzi dažādos veidos. Mēs varam smieties, mēs varam dusmoties, kliekt, ārdīties fiziski, un mēs varam arī izraudāt šo spriedzi laukā. Tad lūk, asaras patiešām atvieglo. Un es domāju, ir ļoti daudz cilvēku, kuriem ir grūtības ar savu iekšējās pasaules apzināšanos, kuriem ir grūtības ar emocionālo inteliģenci, grūtības atpazīt emocijas, grūtības reģistrēt emocijas, grūtības akceptēt savas emocijas. Tās bieži vien vienkārši tiek mūsos apspiestas, kā rezultātā mēs iedzīvojamies dažādās neirozēs. Bet ja vien mēs spētu atrast ceļu uz savām emocijām, un ja vien mēs uzdrošinātos un mums būtu tādi apstākļi un vide, kurā mēs varētu šīs emocijas izlaist ārā, kaut vai lūk asaru veidā, tas patiešām būtu ļoti palīdzoši. Vēl palīdzoši ir, ko arī piedāvā šis šķietami ārsts. Viņš saka, es pastāstīšu jums, kā tas notika. Tad jums kļūs vieglāk. Proti, no vienas puses, nu, ja mēs neesam varbūt tik dziļā traģēdijā, kā tas saslimušais draugs, bet ja mūsos ir vienkārši satraukums, neziņa, neizpratne, un mūsos tur emocionāli viss mutuļo, mēs nezinām, ko ar to darīt, ko tas nozīmē, kā ar to tik galā, kādas tas sekas atstās uz nākotni. Mēs esam tik satraukti un ir tāda absolūta haosa izjūta iekšā. Un tādās reizēs nereti ir palīdzoši, ja kāds saliek visu pa plauktiņiem. Respektīvi, ja mēs pieslēdzam savu racionalitāti un mēģinam to iekšējo haosu, to iekšējo nekārtību, mēģinam kaut kā sastruktūrēt. Tas, protams, neatceļ emocijas, tas neatceļ pārdzīvojumu. Tam ir sava vieta, tam ir sava nozīme. Tas ir jāizprocesē caur sevi, tas ir jāizlaiž caur sevi. Bet tas brīdis, kad tu vari ar kāda cita palīdzību salikt lietas pa plauktiņiem, tas iedod pavisam citu perspektīvu. Tu piepeši vari paskatīties uz notiekošo šķietami no malas, šķietami no distances. Un savā ziņā tas tā tiešām ir, jo, ja mēs esam iegremdēti tajā emocionālajā pārdzīvojumā, mēs jūtam tikai to spriedzi, to haosu. Bet, ja mēs sākam par to domāt un sākam to analizēt, tas nozīmē, mēs paceļamies augstākā, nākamā mūsu apziņas pakāpē šajā racionālajā līmenī, un tā kā no turienes jau ar distanci no malas sākam skatīties uz šiem emocionālajiem procesiem. Un tas iedod mazliet tādu atslābumu. Šī racionalizācija, protams, arī ir kā tāds bieži vien, kā tāds kruķis tiek izmantot. Respektīvi, nu, cilvēki bēg racionalizācijā. Cilvēki ātri paslēpjās neokorteksā, bet respektīvi savā racionālajā domāšanā un aizbarikādējas tur un atsakās just, atsakās izdzīvot emocijas, viņu visu laiku par visu runā racionāli. Tas ir aplami.
Emocijas ir jājūt, emocijas ir jāizdzīvo, bet noteiktos brīžos palīdz mazliet sakārtot lietas pa plauktiņiem. Šī lietu sakārtošana veiksmīgi nostrādāja arī pie slimā drauga. Stundām ilgi ārsts šķietamais viņam stāstīja savu teoriju, savu redzējumu, ka beigās tas draugs aizmiga un ārsts saka, nu, viņš pirmo reizi dzīvē sāka domāt. Un katra darbība, kas mums neparasta, ātri nogurdina. Respektīvi, to es esmu redzējis kādreiz arī pats, novērojis pie cilvēkiem, kas pirmo reizi apmeklē kaut kādas, nu, mana darba kontekstā, piemēram, tur iesveicis mācību vai kaut kādu semināru vai šo vai to. Cilvēki, kas nav pieraduši sistemātiski domāt, nav pieraduši iedziļināties kaut kādās eksistenciālās filozofiskās tēmās, viņi mēģina koncentrēties un viņi vienkārši slēdz sārā, tāpēc, ka ir pārslodze smadzenēs. Cilvēks nespēja ilgstoši nodarbināt smadzenes, jo vienkārši nav pieredzes pie tik intensīvas informācijas. Un acīm redzami, tas notiek arī ar šo draugu, un tas pārgurst un aizmieg, un tad lūk, kā izrādās vēlāk, viņam tiek iešļircēts arī zāles, un tas palīdz viņam atveseļoties šai viņa iekšējai psihei. Bet tad, kā mēs dzirdējām, doktors, šķietamais ārsts, Memento Mori, ir gatavs izklāstīt arī šim draugam savu redzējumu. Ko tad viņš stāstīja? Lūk, dzīves, bezjēdzīgums, dzīves jēga, fiziskā eksistence, garīgā eksistence. Un atkal dažas ļoti interesantas idejas. Nav lielāka grēka, ja cilvēks domā, ka viņš ar savu rīcību, kas vienmēr ir ļoti trūla un tuvredzīga, spēs visuma lietas labāk izkārtot. Nu, taiskaitā arī dzen centieni vairot dzimstību, vairot tautas vitalitāti, nu, respektīvi kaut kādā veidā mākslīgi uzturēt šo vairošanās dziņu, šo vitalitāti tautā. Lūk, ārsts vai šai gadījumā, nu, teiksim tā, stāsta autors, nu, acīm redzami, stāsta autors šeit pauž arī kaut kādas savas filozofiskas, reliģiskas pārdomas. Autors caur šo personāžu, doktoru Mori, saka, ka dzīvības un nāves jautājumi atrodas tikai radītāja rokās. Un tik, cik tai tautā tā vitalitāte ir ielikta, tik nu ir. Un tur tu neko daudz spārdīt pretī, kā saka, nevarēsi. Un taisnība jau ir. Tautas vērtību nenosaka tās skaits, bet gan kultūras sasniegums. Tā ir atziņa, kas, manuprāt, joprojām ir patiesa, kas joprojām ir piemērojama. Nu, ne jau skaits. Nu, skaits dod iespēju izdzīvot, neapšaubām. Paildzināt attiecīgās tautas eksistenci fizisko. Bet, ja šai eksistencei nav satura, tad ko līdz vienkārši fiziski organismi, fiziski ķermeņi, pat ja viņi ir miljardiem, bet tautas lūk vērtība nosaka kultūras sasniegumu. Un tur nav jābūt milzīgai, daudzskaitlīgai tautai, to mēs ļoti bieži varam novērot arī paši pie sevis, cik ģeniāli mēdz būt mūsu mākslinieki, cik ģeniāli mēdz būt mūsu sportisti tai skaitā, cik vienā mazskaitlīgā tautā var būt daudz sasniegumu dažādās dzīves jomās, un tam nav vajadzīgs daudzskaitlīgums, pašas tautas daudzskaitlīgums. Jā, tam vajadzīgs ir finansējums, tam vajadzīgi ir izglītība, iespējas, un tas ir zināmā mērā saistīts arī ar tautas daudzskaitlīgumu, bet
nu, tādā, nu, kā saka, tikai tādā nāciju valsts izpratnē, kur katra nācija valsts veido to savu budžetu, to savus līdzekļus akumulē, nu, tur jā. Jo lielāk ir valsts, jo vairāk iedzīvotāji, jo vairāk līdzekļu var akumulēt, jo lielākas iespējas. Bet kā jau runājām pat arī pie pieticīgiem apstākļiem, nu tā varbūt tā spēja, tā talanti, tā vitalitāte ir tik daudz ielikta, ka tur nāk ārā ģeniāli cilvēki, arī no vienas mazas tautas. Nu lūk. Un beigās, kāpēc tad mēs dzīvojam? Un tur ir ļoti interesants domu gājiens, kā autors vai doktors Morī Lūk salīdzina šo barības ķēdi, šo fiziskās barības ķēdi, šo fizisko ķermeņu, savstarpējo atkarību tādā, nu varbūt, evolūcijas vai lūk, barības ķēdes procesā, kur visi viens otru ēdi, visa pasaule pārtiek viens no otra. Un tad jautājums, un kāpēc tad cilvēks eksistē? Kurš tad ēd cilvēku? Kas ir nākamais tajā barības ķēdējais cilvēka? A barības ķēdējais cilvēka tur vairs nekā nav. Cilvēks ir ticis pašā galiņā, kā saka. Un tad attiecīgs secinājums, ka visticamāk, nu, jēga nav tajā fiziskajā ķermenī, bet varbūt tajā garīgajā līmenī meklējamas atbildes, tajā dvēseliskajā līmenī. Mūsu dvēsele, viņš saka, kalpo pasaules dvēselē, kas savu augstāko pakāpi sasniedz radītājā. Mūsu dvēseles uztur mūžību. Un gluži kā tu baro to, mājas cūku, lai viņu nokaut un lai viņu varētu apēst un tādējādi gūt enerģiju, tieši tāpat arī mūsu dvēseles dzīvei, mūsu garīgai dzīvei būtu jāattīstās, lai mūsu dvēsele var augt, veidoties, nobriest, lai tad, kad tā ieiet mūžībā, lai tā ir ar savu pienesumu. Bet nu to dvēseli tu neliec aizgaldā, kā viņš saka, dvēseli jāieliek beztelpīgā vielā, ko sauc par gara kultūru. Tas nozīmē, ka lūk, mēs patiešām dzīvojam nosacīti divās pasaulēs. Viena ir materiāla tehniskā fiziskā pasaule, kura dod mums mūsu ķermenim, mūsu fiziskai eksistencei visu nepieciešamo, bet mēs kā cilvēki, mēs veidojam arī to emocionālo, garīgo, intelektuālo, māksliniecisko pasauli, to gara kultūras telpu, kurā ir jāievieto mūsu dvēsele. Kas nozīmē, ka cilvēkam ir nepieciešamas abas šīs aktivitātes, gan fiziskās, gan arī garīgās. Jo tā no tā, cik būs nobriedusi mūsu dvēsele, no tā, lūk, autors saka, lielā mērā būs atkarīga arī mūžība. Apkopsim labāk savas dvēseles, jo citādi sāks panīkt mūžība. Un tai līdzi iznīks arī pasaule. Ļoti interesants doma gājiens mazliet atgādina tādu domātāju teologu priesteri, kas dzīvoja 19. Gadsimta beigās 20. Gadsimta pirmajā pusē, Teilhard de Chardinu, kurš arī raudzījās uz pasauli kā uz tādu evolucionējošu lielumu, bet arī garīgā ziņā. Ka lūk, viss sākas ar singularitāti, ar šo lielo sprādzienu, ar tādu materiālo punktu, bet ja mēs skatāmies, kā visa eksistence attīstās, tad ir vispirms fiziskā pasaule, tad parādās bioloģiskā pasaule, parādās dzīvība, parādās elementāras apziņas formas, līdz beidzot parādās sarežģītas apziņas formas, cilvēka apziņa un domāšana. Un te Teilhard de Chardins saka, tas viss dodas pretī tam, kad sasniedz savu pilnību Dievā. Ka Dievs caur pasauli apzinās sevi.
kur viņš ļauj parādīties kaut kam šai pasaulē, kā mazam punktam, kas tālāk izplešās un evolucionē, un caur šo attīstību Dievs apzinās arī pats sevi, un viss piedzīvo pilnību. Un te Jāram Dešardēnam, piemēram, Kristus ir ne tikai cilvēks fiziskais pirms 2000 gadu, bet atceramies, Pāvils runāja par Kristus ķermeni kā par baznīcu, vai par baznīcu kā par Kristus miesu, tad te Jāris Dešardēns runā par visu eksistenci, kā par Kristus miesu. Kā te iemiesojas vārds, te iemiesojas Dieva apziņa, un šī apziņa piedzīvo attīstību līdz sasniedz savu pilnību. Tas ir kā lūk, ļoti līdzīgi šim autoram, kurš saka, jā, ka mūsu katra apziņa, mūsu katra dvēsele piedalās mūžības attīstībā, mūžības uzturēšanā. Ļoti interesants skatījums, un lūk, šis ārprātīgais, šis trakais, šis klīnikas pacients, kurš sevi dēvē par memento mori, viņš saka, tam ir vajadzīgs viens šis atgādinājums. Memento mori. Atceries, ka tu vienā brīdī nomirsi. Un tas būs neizbēgami. Ar to tev jārēķinās. Un rezultātā tava miesa pārstās eksistēt, tava dvēsele ieies, iekļausies mūžībā, bet kāds būs bijis tavs pienesums? Un ja tu visu savu akcentu būsi licis uz ārējām lietām, uz fiziskām, materiālām, miesiskām lietām, tad tas garīgais pienesums, tas dvēseliskais pienesums būs niecīgs. Un tādā veidā tu būsi pazaudējis ne tikai pats savu dzīvi, bet tu būsi, kā saka, aplaupījis, nebūsi iedevis pienesumu arī mūžībai. Un mūžība, kā viņš te saka, te jau mēs manām pagurumu mūžības pulsā. Tātad mēs esam līdzdalīgi pie šīs lielās garīgās evolūcijas, kurai jāpiedzīvo savu kulmināciju Dievā. Un atcerēties par savas dzīves īslaicīgumu ir tā vērts. Kas bija memento mori? Vai viņš bija trakais, vienkārši slims cilvēks, kurš murgoja, kurš vienkārši nejaušā kārtā izrādās varēja palīdzēt arī kādam? Vai viņš patiešām bija speciālists, kurš savulaik bija labs nervu ārsts un pats varbūt ir sajūts prātā, redzot, cik daudz cilvēki ir sajukuši prātā? Vai viņš bija kaut kāds tiešām augstāka spēka pārstāvis, kurš uzrunā, kā saka, parastos cilvēkus, mums nav līdz galam skaidrs. Skaidrs ir viens. Viņš ir cilvēks, kurš grib palīdzēt citiem atgriezt veselo saprātu. Vienā gadījumā viņam tas izdevās ar zāļu palīdzību, bet vēl var atgriezt veselo saprātu. Atgādinot cilvēkiem memento mori, tā, man liekas, ir tā dziļākā lieta šim stāstam, ka viena no veselā saprāta zaudēšanas formām, viena no ārprāta izpausmēm ir tā, ka mēs aizmirstam, ka esam mirstīgi. Ka mēs aizmirstam, ka mūsu fiziskā miesa, mūsu fiziskā eksistence ir terminēta. Un mēs visu sevi liekam uz to, ieguldam tajā, aizmirstot, ka ir vēl citi mūsu eksistences aspekti. Lūk, īstais vājprāts. No kā viņš, doktors Memento Mori, grib mūs pasargāt, un viņš to dara caur šo atgādinājumu. Atceries nāvi. Ja tu pietiekami to atcerēsies, tas palīdzēs salikt visu pa plauktiņiem. Miņa draugi, paldies par jūsu pacietību. Stāsts bija diezgan pagaršs, bet, manuprāt, gana interesants, lai tajā mēs iedziļinātos īpaši šajā laikā mūžības svētdienas priekšvakarā. Paldies par jūsu interesi, paldies par atbalstu un tiekamies atkal citās reizēs Elizejā un vakara stāstos. Visu labu!